Veselības ministrija aicina jaunos speciālistus un tos, kuri vēlas atgriezties profesijā. Māsas un māsu palīgus strādāt stacionārā ārstniecības iestādē Rīgā. Ārstu palīgus pievienoties neatliekamās medicīniskās palīdzības dienesta brigādēm. Ģimenes ārstus pensijas vecumā nodot savu pieredzi, specifiskās zināšanas un informāciju jaunajiem ārstiem. Personāla piesaistē veselības aprūpas pakalpojumu sniegšanai speciālistiem sākts jauns finanšu atbalsts. Svarīgi, lai neesi strādājis kādā no atbalstāmajām profesijām 2020. Gada 12. Martā, dienā, kad Latvijā izsludināja ārkārtējo situāciju COVID-19 uzliesmojuma dēļ. Nosacījumi naudas kompensācijas saņemšanai Veselības ministrijas mājaslapā vai tālāk izglītība.lv.